Sabiedrības interese par jauno valsts aizsardzības koncepciju nav liela, un semināru talsos sagaida pavisam maz klausītāju. Viens no akcentētajiem jautājumiem ir mednieku iesaiste valsts aizsardzībā. Viņi prot rīkoties ar ieročiem, pārzina savu teritoriju un ir organizēti. Ejot medībās, tu rīkojies ar ieroci. Un līdz ar to tev ir jāzina savu noteikumu, kā viņš tev jālieto, kā viņš tev jāpārnēsā, kad viņš tev jāpielādē, kad jāizlādē. Mēs klausam savu medību kolektīvu vadītāju norādījumus. Tu nevar būt kaut kāds brīvdomātājs, iet un pa ceļam pielādēt plintu un darīt. Jā, tev jādara tas, ko kolektīvu vadītājs saka. Mednieki apzinās, ja tu gribi palīdzēt, ir jāzina, kā to darīt. Latvijas mednieku savienības valdes priekšādātājs atzīst, ka, lai arī mednieki prot šaut, tas tomēr atšķiras no rīcības krīzes situācijās. Varbūt ne katram medniekam kara apstākļos būtu jāšauj, bet ir daudzas lietas, ko viņš varētu darīt un būt noderīgs. Latvijā ir aptuveni 20 tūkstoši aktīvo mednieku. Mednieku savienība veikusi aptauju, lai noskaidrotu, kuri nav, un tuvākajā laikā arī neplāno būt zemesardzē, tomēr brīvprātīgi vēlas iesaistīties valsts aizsardzības spēju stiprināšanā. Visā Latvijā atsaucās vairāki simti. Un šobrīd pa reģioniem zemesardze organizē tikšanās ar šiem cilvēkiem, organizē kaut kādas pirmās apmācības, tātad tā ir sākumā tā ir kontaktu veidošana, saprast, kas te ir pa cilvēkiem. Iespējams, ka arī kaut kāda viņu drošības pārbauda. Šobrīd mums ir laiks to darīt, ja būs krīzes situācija, tad vairs nebūs laika pārbaudīt, kas tas ir par cilvēku. Atsaucība pagaidām salīdzinoši neliela, jo daļa mednieku jau ir zemesardzē Nacionālajos bruņotajos spēkos, un medniekiem varbūt nebija īsti skaidra tālākā rīcība. Tāpēc mednieku savienība kopā ar zemesardzi strādā pie apmācību plāna. Lai cilvēkiem būtu skaidrs, ko tas viņiem prasīs, cik daudz viņu brīvā laika, cik viņiem būs jāatrauj ģimenē vai ko, vai tās būs tur pāris nedēļas nogalas gadā vai kaut kas biežāk. Māris Salsbergs ir viens no Talsu novada medniekiem, un viņš norāda, ka Ukrainā mednieki bija vieni no pirmajiem, kas atvairīja uzbrukumus un mežā pārsteidza uzbrucējus nesagatavotus. Pieņemsim, kas arī, ko mēs tagad redzam, kas Ukrainā ļoti palīdz karotīju droni, arī, pieņemsim, mūsu biedriem jau ir kādi divi droni, ja, un arī, nu, tas ļoti palīdzētu pie izlūkošanas. Māris Salsbergs pats jau vairākus gadus ir zemesargs. Viņš atzīst, ka, lai arī mednieki šaut prot, no zemesargiem ir ko mācīties, piemēram, ieroču veidus un apgūt talšaušanu. Mednieks parastais visticamāk un visbiežāk, nu, maksimālās attālumu, ko šauj, ir 200 metri. Jā. Ja tas ir snaipers, tad armijā viņš, nu, šauj daudz tālāk, jā, pat līdz kilometram un vairāk. Taču mednieki vairāk kārt uzsver, būtiskākais ir ne tikai viņiem, bet katram Latvijas pilsonim būt gatavam iesaistīties valsts aizsardzībā un sākt ar konkrēta plāna pārunāšanu savā ģimenē. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 Pakalni.